teiksies, pabeidzis universitāti, man tas draugs no Karīmas arām Lerojas. Es viņu komunicēju visiem vēl. Visiem vēl uztur komunikāciju. Deriku laboratorijā, visur bija praktisks darbs, visur mācīt. Tur nebija akadēmis, bet visur ir praksa tev. Tas arī nav, teiksim, tas viens no tās ārzemju izglītības plusiem, kad ir šī vairāk šī te praktiskā izglītība. Jā. Jānis Gedušovs tūt pēc vidusskolas devās pasaulē, lai iegūtu labu izglītību un ar to atgrieztos Latvijā. Jauns cilvēks, kurš nebaidās riskēt, arī šī vārda vistiešākajā nozīmē. Brīdīs ceļš sākās ar to, ka mana māma dzīvo ārzemēs, un es domāju tādu kā sapņoju, domāju, labi, braukšu mācīties varbūt ārzemēs. Kāpēc gan ne? Māma dzīvo, tur zin kā, jo viens vecāks jau tur uz vietas, domāju, nu, cik sarežģīt varētu tas būt arī. Un tas bija kaut kā 9. Klasē, kad es sāku par to domāt, sāku mācīties centra vidusskolā, Rīgas 3. Ģimnāzijā. Tagad jau valsts ģimnāzija, un izdomāju, kā saka, nu, vecāks sāks piesaka, jāskatās mācības ārzemēs. Protams, tu 10. Klasē iet, tu nezini, no kurienes sāk, no kurienes, nu, ko darīt. Aizgāju, ļoti aktīvi staigāju uz skolu 2000, tur bija 10 vai 9, nu, kad mācības, kā saka, meklēt, paskatīties, kur studēt, paskatīties, nu, labi, bioloģijas fakultēte, var aiziet, es biju uz kursiem, tur gāju, zinu, nu, tāda drošā, kas saka, drošā kārts bija vēl. O, paskatījos, bija vēl kaut kāds universitātes, kur bija, bet, nu, tur bija ļoti liels prasības, kaut es arī mācos valsts ģimnāzijā. Protams, man nādzības nebija uz visus A burtiem, kas saka, kā vienmēr visi profesori vēlās, un arī saka, ka tu atnāc ar A burtiem visiem eksāmeniem. Un respektīvi atradu kaut kādu nelielu grupiņu cilvēku, kas piedāvāja iekārtošanu mācību ārzemēs. Tagad jau mēs zinām, ka diezgan labi strādā, bet arī brīdī es nespēju, kas tie pēc cilvēku zinu, nu labi, samaksājuši 60 latus, viņi iet paņems manus skolas dokumentus, viņi pasaka, nu, sakārtosim, tas arī. Tādī brīdī tu neko, nu, cik tu 18-19 gados tu var saprast to visu, cik, uz ko tu parakstījies, nu, nē. Pierakstījos, aizsūtīju viņu uz trim universitātēm un arī atnāca atbildes no trim universitātēm. Kā piedāvāja mācīties Nīderlandē, es nezinu, kāpēc izvēlas Nīderlandē, ļoti labu strāpīju, jo respektīvi bakalauru Eiropā ļoti grūti atrast angļu valodā, izņemot Lielbritānijā. Vācijā viss ir maģistri angļu valodā, Francijā arī tas pats. Un bakalauru, nu tā, ļoti pagrūti atrast tur, kur tu var bakalauru mācīties angļu valodā. Un aizsūti, atnāc divi pieteikumi, paskatos viss, jūs esat pieņemts, un es domāju, nu viss pieņemts sākās. Es uz to brīdi neapjaudzu, domāju, varbūt nebraukt, zin kā stress, viss domāju, nu labi. Neko vecāk man iesēdināja mašīnā, sadāvināja, protams, ko visu nepieciešamo, jo ārzemēs jau nezinu, kas ir, kas no katlus iedeva, segas, zin kā saka, kaut kādus ēdienus, zin kā, nu, tā kā labu gribēdam. Un neko atbraucu pilsētā Nīderlandā Brede, kas ir dienvidi, Nīderlandas dienvidi, lauka pilsēta, nu cik nu 50 tūkstoši dzīvotāji. Un viss piedzīvums no turienes sākās. Es uz skolā gribēju mācīties bioloģiju, bet man ļoti patīk arī, nu, tehnika, kas saka, jebkuram puisim tehnika patīk. Nu, man ops ir inženieris uz kuģa, zin kā, viņš man ņēmis vienmēr uz kuģa līdzi rādījis, jo no bērnības patīk arī bioloģija, no 10. Klases, nezinu, kāpēc pēkšņi, bet tas kaut laika jau bija. Un Latvijā tur es nevarēju atrast, nu, vai nu tu esi inženieris, vai tu esi biologs. Tad būtībā Latvijā nebija tas, ko tu gribētu? Jā, nebija. Latvijā parādījās tas tikai kaut kādā, kas jau bija pabeidzis, principā parādījās kaut kas, bet viņš arī parādījās un tad arī pazuda. Nu, tādā ziņā tas kurs parādījās, beigās saprat, ka vieglāk ir pa biologu un nekā. Bet smieklīgi bija tas, ka Latvijas bija pieteicies arī bioloģijas fakultātē. Un domāju, viņi, nu, viņi piesakos, viņi pēc tam piezām, diemžēl, nu, jūs pirmajā kārtā netikāt, nu, mēs jūs ieliekām pagaidu. Es domāju, nu arī nepatīkam. Beigās atsūtu no Nīderlandes, es sāc, oh, ļoti labi. Pēc tam zvanu no fakultātes, nu, mēs jūs negribat nākt uz budžetu, es saku, nepaldies. Nu, un tad Nīderlanda, un tad vēl seko? Pēc Nīderlandes nomācījos tu 4 gadus, pēc tam seko Zviedrija. Zviedrijā es tiku pateicoties, nu, ka man draugs tur dzīvoja. Tur arī mācības vai tur jau darbs? Tur bija visur, gan Nīderlandē, gan arī Zviedrijā bija darbs paralēli. Es strādāju par profesionālu pavāru. Jā, sāku kā tur Nīderlandē griezt kartupeļus virtuvē, nekārši pavāru palīgs. Beigās jau, zin kā, latviec jau nav, kas saka, nav tāds muļķis, jau paklausās, pamācās. Un tu jau mācies, ko to stāsts pareizi. Es biju kopā ar pareiziem cilvēkiem, kā kas un kā. Un tev jau bija tāds arots, jo pavāram darbu
jebkuru var atrast. Virtuvē tu strādā, tev nevajag tev vietē valodu, un tas arī palīdzēja, jo, diemžēl, mācīties ārzemēs ir ļoti forši, bet tas arī maksā. Nu, cik no vecākiem vien paļauties, nu, zin kā liela zirga, nu, tagad no vecākiem var ēķinu dzīvot arī nav patīkami. Es pieteicos uz KTH Royalā Tehnoloģiju institūtā, vienam pasaulē labākiem tehniskiem universitātēm. Universitāte bez maksas, dokumenti sakārtot, un ļoti palīdzēja tas, ka es biju mācījies. Es biju mācījies angļu valodā, un nevajadzēja nekādus dokumentus kārtot, viņi visu uzreiz parāda, kā tur sauc, ka tu esi mācījies ārzemēs, un kad tu esi mācījies ārzemēs, vieglāk atrast universitāti ārzemēs arī, jo, diemžēl, no Latvijas tev jāpierāda, ka nu, jūs neesat, kas jūs pa valstis, vai tavi dokumenti tur ir, kas saka, arī ir, kas saka, derīgi. Un sāku, nomācījos Zviedrijā, nodzīvoju 3 gadus, bet mācījos 2 gadus maģistru, arī par vides ilgspējīgām tehnoloģijām. Diemžēl Zviedrija ir, nav lēta valsts, kas studentam tā no Latvijas aizbrauk vai arī no Nīderlandes, jo neviens jau students tev neiekrās, ka teiksim tādu ceļamaizi, nu, tik cik nauda bija, tik arī bija, bet Zviedrijā skola ir bez maksas universitāte visiem Eiropas studentiem, un darbs bija, un tu jau apmēram, teiksim tā, rēķinies, vai nu es pamācos šodien labāk uz augstākām atzīmēm, vai nu es pastrādāju, lai nauda būtu. Un tad tu tā apmēram, nu, risku aprēķini, vai tiešām tanī dienā tu labāk palasīsi grāmatu, priekš universitātes, vai tev labāk pastrādāt, jo tāpat, kas saka, tu eksāmenu nokārtosi un varbūt uz zemāku atzīmi. Nu? Tā kā, nu, pieguša dzīve, nu, tev vajag, kā tur sauc reiķi. Jā, pēc tās Zviedrijas seko vēl kādā ārzemju zeme vai tad jau... Respektīvi, paralēli visu laiku bija kaut kādas, vai no apmaiņas braucam Nīderlandē, mēs uz Franciju uz mēnesi aizbraucam, bet uz pāris nedēļām aizbraucam apmaiņāt, paskatīties, kā tur mācās, kā dzīvo. Bet pārsvarā, teiksim, pamata valstis bija gan Nīderlanda un Zviedrija. Jānis Latvijā atgriežas pirms 4 gadiem un par savu galveno iegūmu uzskata tieši izglītību. Pirmais ir laba izglītība un labi tanī brīdī tu nezini, uz ko tu eji, bet tu, kad izmācīs, tu saproti, ko es esmu ieguvis, ko es esmu ieguvis, ko neesmu. Un praktiski darbā tu to redzi. Respektīvi, ja tu vairāk savā darbā to pielieto, jo tu vairāk to novērtē. Un tas ir tāds, ko es ikdienā. Ja būtu tagad jānosauc, kas tad jūs īsti esat tagad? Kas ir tā profesija, kas ir iegūta? Man skaitās, teiksim, tā kopsavilkuma vides inženieris. Tas nozīmē, ka es varu strādāt par, teiksim, vides servisiem, kas ir sākot no datu analīzes par vides datiem, sākot ar inženieru, teiksim, ūdens attīrīšanas sistēmām, atjaunojamiem energoresursiem, piemēram, arī kā plānot, kā HESI strādā, kas atjaunojam, kā tu rēķini visas hidroloģijai, arī metroloģijai, ka, piemēram, nu, tu skaties, kā piesāņojums mainās, vai kā ļoti plaša spektra arī, kas saka tāda. Latvijā mums vispār tādi speciālisti ir vai nav? Vai, teiksim, te iegūt tāda profila nu, izglītību šeit? Šeit vien uz vietas? Nē, šeit, cik es sapratu, no Latvijas un meteoroloģijas ģeoloģijas, saka, ka bija Latvijas meteoroloģijas un ģeoloģijas centra, viņi pateica, ka diemžēl nav. Viņi grib tādus cilvēkus kā es, bet viņi ņem fizmatus, un tad viņi vienkārši viņiem palīdz, jo viņiem ļoti laba matemātiskā un analīze, protams, viņiem tā nav tā pieredze, teiksim, tā uz to vides, teiksim, kā tu vidi skaties, vai arī kādu kaut kādas novērojums, bet, nu, visur ciparos pārtulkot ļoti labi. Nav tā, piemēram, tu vai nu esi pa vidu kaut kur, un tev, kas saka, Latvijas piešāja klāt to zināšanu, tu neesi tas cilvēks pareizajā vietā, pareizajā laikā, tāpat kā man tagad es strādāju, kad Grindexā strādāju. Tas pats arī online formā, kad es strādāju. Cilvēks pareizajā vietā, pareizajā laikā ar pareizo izglītību. Kā bija ar šo izglītību atgriežoties Latvijā? Bija tā teikt visas durvis vaļā un atstrik strādā, un mēs tev te gaidījām? Jā un nē. Pirmkārt daudziem, cik es esmu aizsūtījis daudzi, nesaprotu, ko tu esi mācījies. Nu, viņi tā. Viņi saka, ārzemēs, viņi tā vainu, viņi nobijās, neatbild, nu, aizsūtīju uz pareizo vietu. Cita atklāti pateica, nu, vecītis, viņš saka, tu esi pārkvalificējies uz to, mēs tev tik daudz nevaram samaksāt, apmēram. Viņi godīgi pasaka, tev jāiet uz augstākiem amatiem, bet arī pašā laikā, nu, kāda augstāka amata? 25 gadu ne jau būs pa priekšnieku, nu, pēc tam būs putra viss tur savārīts. Bet kaut kādās no, teiksim, no 20 aizsūtītiem CV, bija, teiksim, tas pāris darbies, kur tiešām pareizies cilvēks nosacīt pareizā laikā arī.
man bija intervijas bija valsts vidas dienestā, nu, zin kā, par vidi, protams, jāpiesakās, zin kā, atbrauc bija Grindex un Lijā arī ir. Bet visu, kas man lielākais uz to profesiju bija tas, ka, labi, tu esi mācies ārzemēs, tu esi iegūdis, tu parādi, ka tu esi iegūdis ļoti daudz laiku un enerģijas savās mācībās, iegūstot pieredzi arī ārzemēs un mācoties. Diemžēl daudzās, teiksim, es tā pamanīju, es valsts institūtu nenovērtē, tev uzreiz ir viena cena, nu kā viņi pēc nomenklatūras pasaka, tu esi mācies, tevi bakalaurs, mēs arī maksāsim tāpat kā, jo tu mācies Latvijā, esi mācies vai arī Nīderlandē. Kas ir tā no vienas puses saprot, ka, nu, zin kā, Latvijā arī ļoti daudz cilvēku, kas gudrāk par mani, bet tu tā pie sevi domā, nu, varbūt var vairāk, jo es pierādījumi ir, ka es esmu, ko jūs tādu cilvēku atradīsiet. Un bija lielākā problēma valsts institūcijās ar dokumentu sagatavošanu. Viņi grib ārzemniekus, bet tu atnāc savam ārzemnieku diplomai, viņi saka, bet mums viņus ir jāvalidē, ka tie ir, ka tu neesi uzzīmējis viņus pats vai, nu, ka tu esi. Viņš jau nezinu, ko tu esi mācījies ārzemēs. Bet Jānis arī atzīst, ka ne tikai laba izglītība ir tā pasaules pieredze, ko var iegūt. Pasauli dod paskatīties uz sevi no malas. Jo būdams Latvijā, un latvietis redz latvieti, vai tu sevi spoguli redzi, bet tu aizbrauc uz ārzemēm, tu redzi, piemēram, man ļoti labs draugs no Taivānas. Un līdzīgi cilvēki esam. Tas nekas, ka mēs divās dažādās pasaules valstīs dzīvojam, bet kā viņi uztver pasauli, kā piemēram man tas draugs no Karību salām uztver pasauli. Viņš saka, Aruba dzīvo Curaçao un viņš saka, pasauli ir forša, bet tu redzi spoguli sev un tu vari no tā mācīties, izķert tās sliktās lietas un aizgūt tās labās lietas. Jo būdams Latvijas redz, nu viņš, kas saka, neaug. Ai, tu paskaties no ārzemēm, kā citi cilvēki domā, kā viņi pieiet problēmu risināšanai, kā viņi pieiet, nu teiksim, tādām, nu, vienkāršām dzīves lietām, dzīves uztverei. Tad tu tā padomā, domā. Jo ārzemēs dzīvojot, tu it kā nodzīvo trīs dažādas dzīves, ja neši par četras. Pirmais ir līdz 18 gadiem, tu esi Latvijā, tā kā, nu, dzīvoji ar vecākiem, tad aizbrauc Nīderlandē, tu sāc restartu dzīvi no jauna. Tu esi tagad Nīderlandē, nu, teiksim, ne pavalstnieks, bet, nu, ne iedzīvotājs, bet, nu, rezidents. Un tad tu aizbrauc uz Zviedriju, un tu atkal no jauna sāc iepazīst to kultūru un aizgūt, kas ir labāks, kas. Un tad tu atbrauc jau tādu bagāžu un atbrauc, okay, tagad es zinu, kas es esmu. Atbrauc uz Latviju, tu tādā kā izdzīvo vairākas dzīves. Jānis Geduševs ir viens no daudzajiem Latvijas jauniešiem, kuru uz ārzemēm devās, lai iegūtu labu izglītību. Jānim tas ir izdevies. Viņš ir izstudējis vidas inženieriju, speciālists, kāds Latvijā nesagatavo. Un viņa pienesums valstī ir zināšanas. Bet vai šeit speciālisti ar ārzem izglītību ir gaidīti? Daudzus mūs nesaprot. Daudziem mēs esam, liekas, kā saka, konkurenti. Jo, nu, aizējot, piemēram, uz valsts institūcijas strādāt, tu paskaties, cilvēki tu labi strādā, bet tā samaksa un tas darbs un tā atbildība, viņi redz, ka, nu, tu aizējot tur, tu pateiksi, nu, tā jau nedrīkst strādāt. Nu, vismaz tā, nu, mēs mūsdienīgi gribam strādāt, skaidrs, ka dokumenti un jābūt ir, teiksim, tādam kā burta kalpam, protams, noteikumi tur ir domāti, lai viņus ievēro, bet dažreiz viņi ir tā sarakstīti, ka tur pat pašvietējie nesaprot. Bet neteiksim, ka baigi gaida, nebija tā, ka tu, es jau būtu smieklīgi, ja atsūtītu vēstu valsts prezidents, paldies, ka tu atbrauc, kaut vai tas būtu nokopēts, bet tas būtu patīkami, ka vienkārši uzraksta. Tagad, principā, es jau arī uzskatu, tas kā brīvais tirgus. Es varu strādāt Latvijā, varu strādāt ārzemēs, bet neteiksim, ka man kaut kādīgi ieraudoties Latvijā, kas sagaidīja atlastām rokām, un teiksim, nāc, nu, privātais sektors, jā. Privātais sektors tevi novērtē, protams, privātais sektorā viņi arī, ko saka, pasaka, visu izsaka algu un ko tu dari arī, principā. Nu, privātais sektors saka, tu esi mācījis ārzemēs, tev pieredze ir kā tur sauc, tikpat tevi liela, tevi ir pieredze un mēs tev par to maksāsim. A valsts sektori, nu, protams, tad valsts sektori būs lielākais ieguldējis. Bet viņi tā, nu, uzskata, ka uz 100 cilvēku rindā nav svarīgi tur no ārzemēm, vai nē, bet nu tu esi kopā arī, kas ir, nu, viens puses godīgi pret pārējiem arī. Bet nē, ja paskatās tā ekonomiski, jā, es esmu izgalus izglītību, tur salīdzinot gandrīz kā bez maksas, atbraucu šeit un es lūdzu gatavs privātus, jā, gatavs produkts, lūdzu dodiet man darbu, bet ir tā, ka bieži vien no darbā viņi nezin, ko darīt ar ārzemniekiem. Viņi saka, viņi iedod to pašu darbu, nu skaidrs, ka viņi nepielīdzinās darbu un nekāda sarežģīta pakāpē sliktāk vai labāk, bet viņi kaut kādīgi, nu, vai nu baidās, nu, salīdzinājums, es aizbraucu uz valsts sektoru strādāt.
Nu, man labi, augļus nepat nepaskatījos. Tas bija valsts vidusdienas. Augļus nepaskatījos, man nekā valsts institūcijas strādāt, nu, es gribu valsts vidusdienas, tā vismaz pacelt, kas tur notiek. Aizbraucu, augļu nepaskatījos, jaunības maksimālismu, aizeju. Četru cilvēku komisija prasa par valsts nomenklatūru, kā sadalīt, kas ir izpildvāra. Nu, tos es saku, es taču nezinu, es to varu iemācīties. Bet man nebija rekstīts, ka man tagad no galvas eksāmens jāliek. Tur es saku, es atnācu ar vidus izglītību, es jums varu pateikt, ko darīt situācijā. Un četru cilvēku komisija. Un viņi beigās man tāds saka, vai jūs zināt, cik ir algi? Es tāds, es nezinu, neskatījos, viņi saka, 450 eiro. Ko 300 vai 400, nu, es jau tāds pa jokam, es jau sapratu, domāju, nu, kad tur nebūs, saka, a, tas ir dienā? Un viņi tā pūsi, tur es saku, dienā tas ir, saku, viņi, nē. Es saku, pagaidi, man jau jāliek paraksts, es jau nevaru tā parakstīt dokumentus, uzrakstīšu parakstu un pēc tam pateiks, kaut ko nepareizi izdarīju. Un tur tā, tas tāds pirmais staistība ar valsts, ka viņi man pasaka, nu, kas saka, nu, četri cilvēki stāv, un tāds sajūta, ka vienkārši viņiem jābūt tur, tāpēc, ka komatiņa pēc viens paraksta, viens, kas nav slikti, bet tas ievelk tos procesus, skaidrs, ka valsts aparāts ir ļoti sarežģīts. Gribās, lai tā valsts vismaz pasaka, nu, pastāsti, ko mums labāk izdarīt, nu, ko iedot to pieredzi, un viņi jau neprasa to pieredzi. Viņi apmēram tev iedod darbu, piemēram, iedod to pašu darbu, ko dara arī citi, un tu vienkārši viņam saku, tiklīdz tu izvien no tā rāmjārā, viņi saka, nē, tā mēs nedaram. Valstī nav komunikācija ar pilsoni, skaidrs, ka viņi, nu, viņi nezina, kur, kā tu atbrauc, nu, protams, ja tu vaizsūtīt vēstu, es atbraucu šeieni, tad valstī būtu vieglāk, viņi arī neapzinās, viņi zina, ka ļoti daudz ārzemēs dzīvo. Protams, ja valsts būtu interesi, piemēram, es eju strādāt uz valsts sektoru, viņi uzreiz, viņš nāk no ārzemēm, viņam vajadzētu kaut kādu, teiksim, nu, bišku nopietnāk viņu parunāt, atrast to, jo CV, kad tu piesakies, tu jau aizsūt to pieredzi, un viņi vienkārši pajautāt valsts kaut kādam struktūrai, nu, zin, kā viņš ārzemēs mācījies, jo kaut kas grūti pateikt, piemēram, viens no praktiskiem veidiem, lai valsts būtu interesi, viņi pasaka, nākiet strādāt valsts sektorā, mēs jums visus dokumentus sakārtosim, mēs jums dosim lielāku algu par, teiksim, kas ir mācījuši ārzemē, nu, piesaist vai kaut kādu bonusu. Ar to, ka, piemēram, ka valsts tev palīdz dokumentus ārzemes sakārtot. Nav svarīgi, no kuras valsts tie dokumenti ir. Galvenais, ka viņi tev nāk, nu, pasaka, jums ir veto, nākiet, mēs bez maksas dokumentus sakārtosim. Nu, jo, kad vēstniecība jau zina, kad tu ārzemēs dzīvo, kaut kādu informāciju jau es zinu. Ja valsts, piemēram, nāktu pretī ar to, ka atkal uztaisīt kaut vai to pašu akciju ārzemju studentiem, piedāvāt Latvijā, nevis vienu vietu uz vienu, kā saka, piemēram, kaut kādu ministriju, bet, piemēram, mēs piedāvājam 5 prakses, un valsts tenī pašā laikā izdomā, ko darīt, jo bieži vien ir tā, ka tu atbrauc praksi, tu vienkārši atsēdi tur. Un ka valsts piesaist studentus kaut vai ar tām praksēm, jo tā doma bija laba. Mēs maksājam naudu, tu atbrauc, mēs tam nopērkam biļeti, tu nopraksējies pie mums pusgadu, kad ir skolā. Tā doma nepiepildījās? Tā doma bija aizsūtījis, viņi saka, nu, mēs jau pieņēmām, tu kaut kāds 5-10 vakances bija. Uz to visu valsts sektoru, un tu padomā, nu, ir pietiekami daudz vietas, un ar to sāk, ka tu iedod prakses vietu ārzemju studentiem, bet kaut doma laba, nauda ir ielikta, bet rezultāta nav. Iemesls mājapceļam bija diezgan interesants tādā ziņā, ka es... Sagāju ar savu sievu kopā, mēs dzīvojam Zviedrijā. Zviedrijā iepazināties, ja? Mēs Latvijā jau mēs skolā iepazināmies vidusskolā, un tad mēs kaut kādā sadraudzējāmies, nu, mēs sākām veidot attiecības kopā, es mācījos Zviedrijā, viņi dzīvoja un strādāja Latvijā. Un mēs tādus noriskējām, nu, pamēģināsim tās distanču attiecības, es atceros, es, nu, parādījās vēl lēti avioreisi no Zviedrijas Latvijas, kaut kas 52 reizes gadā lidoja Latviju. Biļeti maksā no 14 līdz 25 eiro, tad, nu, zin kā, tu esi aizbraukt 40, nu, es Latvijā jau. Un bija tā doma, jau nāca universitātes beigas, kaut kas jādara. Vai es palieku Zviedrijā, vai arī es braucu atpakaļ vai uz Latviju. Mums bija doma ar sievu braukt vai nu palikt. Viņi atbraukt uz Zviedriju, viņi mācīsies, mēs mēģināsim nopirkt tur dzīvokli un dzīvot tur, bet viņi atrada ļoti labu darbu vietu Latvijā. Es saku, nu, viņi teica, atradies, braukšu Latviju. Mums šeit ir arī dzīvoklis savs jau, un nebija divi domas. Saka, nu, es saku, es jebkurā darbu atradīšu Latvijā. Es domāju, nezinu, kas man bija galvā, bet es zināju, cik man monetāri jānopelnīja, es jūtos komforta zonā.
un es varētu dzīvot šeit labi. Un nu, atbraucot pagaidz Latviju. Pateicoties arī sievai, ģimenei un teiksim, ģimenes pienākumam palīdzēt Omei un visiem radiniekiem, sarunājusiem uz viedu draugiem, saka, jau negribat atbraucot Latviju, man manas palīdzēt, sakāpam prāmi, visas manas salikām un braucām. Un tas, es ilgi domāju par to, es domāju, nu, ja Latvijā nesanāk, nu braukt pakaļ. Man šeit, piemēram, ģimene, draugi, piedzīvojumi, tik daudz atbraucot no ārzemēm, tik daudz jaunas lietas ar draugiem, kas saka, balītes, piedzīvojumi, radinieki, un tu kā arī, nu, jāpieņem arī lēmums, kas saka, nu, tev ir pienākums, man piemēram, pret radiniekiem, ne radiniekiem, bet vecvecākiem, nu, viņš šeit ir viņa dzimtas mājas, viņa jābrauc ikdienā arī palīdzēt. Atbraucot, Jānis iesaistās arī biedrībā ar pasaules pieredzi Latvijā. Pieredzes apmaiņa, komunikācija, kaut kādīgi cilvēkus pamudināt, ka, nu, braukt atpakaļ uz Latviju, teiksim, man ir, cik man ir kaut 3-4 draugi, kas mēs mācījāmies kopā, viņi paši arī atbraukuši Latviju. Viņi nav biedri arī APLV, bet viņi atbraukuši. Viņi saka, jā, man piedāvē labu darbu Latvijā, privātais sektors, un bez nekādām jautājumiem viņš salik manas mašīnu un atbrauc no Nīderlandes. Kāpēc jums ir svarīgi būt to tagad atgriežoties Latvijā būt kopā? Vai tas ir tā, ka, teiksim, nu tur ir tā cita gaisotne, tā citas, cits smeķis esot kopā ar tiem, kas ir bijuši ārzemēs? Vai kas ir tas, kas jūs valkt tur kopā visu? Teiksim, pieredze, nu mēs esam dombiedri. Cilvēki, kas ir, ka tu pieredzējuši līdzīgas situācijas ārzemēs, ļoti, teiksim, gudri savā sfērā. Un viņi, nu, mēs visi apzināmies, kas jādara, kas nav jādara. Man Latvija, kas saka, varbūt tāda jauna, līdz galam vēl nesaprasta. Zin kā, valstī, cik 30 gadus sanāk, 90, es jau 91. Gadā dzimu, nu skaidrs, tagad viena paudze nomainījies, tagad mani vecāki, kas saka, 90, kad es jau būšu vecāks ar saviem mēram, tajā būs cita Latvija. Tagad ir Latvija tāda jaunības maksimāls, no jūra līdz ceļiem, es visu varu, es pats visu unikāli tā vietā, lai paskatītos, ko citi dar, nu, kā piemēram, no ārzemniekiem, ārzemu valstīm mēs nemācāmies bieži, mēs saka, būs unikāls projekts. Tā vietā, kaut kādīgi, diemžēl, Latvija tagad spaida visas pogas, ko var, iestājās visās institūcijās, kur viņi tādi, kas saka, jaunības maksimālis tagad valstī, tādī manai Latvijai. Tas tāds, nu, ikdienas apstākļi, bet, ja paskaties, nu, mana Latvija ir tāda bišku kultra, kas saka, latviešu individuālisms, bet tas tā no vienas puses tāds kā, interesanti paskatīties, ka latvieši tur nesveicina viens otru, iet treptālu paiet, visi saka, labdien, visi tur tā kautrējās, tā nē. Tas nekas, ka mēs viens otram augšā dzīvojam, kā saka kaimiņos. Un mana Latvija, teiksim vēl aug, nu, principā, kāda ir tā Latvija mana, tāda arī esam paši mēs. Respektīvi, tu pats veido atdocot uz šeien savu to ikdienas, kā tautā saka, burbuli Latvijas. Citiem ir vieglāk, citiem grūtāk, cits ledz to slikto, cits redz to labo. Es arī analizēju, ir labas lietas, ir sliktas lietas. Teiksim, tā Latvija vēl aug. Es domāju, tad, kad es jau būšu, teiksim, jau vecāks, jau bērni jau būs lieli, tad jau būs varbūt pat savādāk Latvija. Labāk nozīmē, jo nu, mēs paši liekam to fundamentu. Jo, viskārtībā, itlasam labi. Viņš bailīgi bija. Negaidīju to. Bija labi. Ļoti labi. To vajag kādam pamēģināt.